Tuvojas vasaras sezona, kas vienlaikus ir arī aktīvākais ceļu remontu laiks. Latvijas valsts ceļu sagatavotajā kartē redzams, kādi būvdarbi ieplānoti. Tas esot vairāk nekā attiecīgi pirms gada. Būvē un labo katru gadu, bet par kvalitāti vēl var pastrīdēties. Mēs esam ieviesuši tādu veidu, kā ārkārtas pārbaudes būvobjektos, kad mūsu kompetences centrs un laboratorijas cilvēki ierodās, lai veiktu ārkārtas materiālu pārbaudes. Mums ir iegādāta arī jauna un mūsdienīga tehnika, kā mēs varam pārbaudīt, kas tad tur apakšā zem tā asfalta īsti atrodas. Arī Krievijas brutālais karš Ukrainā ietekmējis šos procesus. Bija problēmas piegāžu ķēdēs un materiālu kvalitātē. Uz kvalitātes rēķina jau nekāda ekonomija nevar būt. Tātad vienīgais, kā mēs varam sniegt šo pakalpojumu vai produktu, ir kļūt efektīvāki, tātad būvēt ātrāk, labāk, un tādā veidā sabiedrība iegūst to produktu, par ko viņa ir tā kā samaksājusi. Vai būvnieki ir ieinteresēti būvēt un remontēt ne tik kvalitatīvi, lai būtu remonti un iespējas nopelnīt? Arī šāds jautājums šodien tika uzdots ceļu nozares konferencē. Noteikti ne, jo, kā jūs minēju, jebkuram objektam pēc tā pabeigšanas ir garantijas termiņš, tātad mūsu interesēs ir, jo mēs naudu saņemam par šo uzbūvēto būvobjektu tikai vienreiz. Tātad mūsu interesēs ir, lai objekts kalpotu, būtu patīkams un mums tam nevajadzētu atgriezties ne pēc gada, ne pēc diviem, ne pēc trīs gadiem. Tā kā Latvijas valsts ceļi prognozē, ka ar plānoto finansējumu turpmākajos gados nebūs iespējams panākt uzlabojumus valsts autoceļu tīklā, šeit esot darbs zinātniekiem – izpētīt, kā ierobežota finansējuma apstākļos sasniegt augstu kvalitāti. Viens no ierosinājumiem ir izmantot vairāk vietējos materiālus un citkārt nevajadzīgo. Tāpat mēs šobrīd daudz strādājam arī ar dažādiem atkritumiem, kuri var veiksmīgi arī aizvietot dažādas komponentes. Ir tīpaši šobrīd vides aspekts ir ļoti arvien kļūst drīz noteicošākais, kas arī varētu būt arī ekonomiski. Kurus atkritumus jūs domājat? Jā. Dažādas tas pašas nolietotu riepu gumijas, kas var uzlabot, modificēt bitumenu, nevis izmantot fosīlas, kas ir no naftas radītas. Cementu var aizvietot ar viegliem pelniem. Mēs dedzinām kurināšanu, izmantojam daudz škeldas, tur veidojas pelni. Un izrādās, ka tos var un vajag izmantot. Bet autovadītājiem jārēķinās, ka sākoties remontdarbu sezonai būs arī satiksmes ierobežojumi. Vita Anstrate, Olafs Perševits, Latvijas televīzija.